ciņā un sirsnībā. Lai ir slavēts Jēzus Kristus, skan raidījums Agape, un kopā ar jums ir šī raidījuma veidotāja Māra Sadauska. Un tālūk, šajā reizē ir īpaša reize, jo ciemos Agape ir akvarelis. Akvarelis ir daudzkrāsains, un akvarelis ir dzīvs, jo akvareli šajā reizē pie mums ciemos pārstāv Anna Skužinska, šī klubiņa vadītāja, Elita un Laura Zvēnieces, mamma un meita, kā arī Dagnija Metāle, arī klubiņa meitene. Un tad lūk mūsu saruna par to, kādēļ akvarelis un kas notiek tajā. Tad akvarelis, mūsu meiteņu klubiņš, tas ir kultūras un izglītības biedrības projekts, kuram mērķis ir palīdzēt vecākiem audzināt savus bērnus kristiešu vērtības. Ja? Un kāda veidā mēs to darām? Mums ir vienreiz katru nedēļu aktivitātes. Meitenes nāc pie klubiņa, un viņam ir ļoti, ļoti dažas aktivitātes, bet arī mēs lasām viņam lekcijas par dažādiem tikumiem. Jā, par tikumiem. Katru mēnesi ir viens mēneša tikums, un meitenem ir jāstrādā par šo tikumu. Piemēram. Šo mēnesi, varbūt meitenes atceras, kāds ir mūsu tikums šo mēnesi. Ja pareizi atceros, mums bija stiprums par stiprumu. Pareizi. Tagad ir stiprums, pēc tam būs mīlestība arī pret ģimenem un pret mūsu citiem cilvēkiem. Tā, klubiņā ir svarīgi arī, lai meitenes iemācītos, kā draudzēties, kā palīdzēt mājas, kā arī mācīties labi. Ja? Bet ir svarīgi, ka mūsu mērķis ir palīdzēt vecākiem. Tāpēc mēs bieži tiekamies ar vecākiem, lai runātu par viņu meiti. Ja? Un mums ir arī šeit viena mamma, viņa var pastāstīt par savu pieredzi. Kā tad ir, vai jūs izjūtat? Jā, kā jūs izjūtat šo? Ir tā, ka šobrīd uz meiteņu klubiņu nāk mana otra meita, Laura. Arī mana vecākā meita ir apmeklējusi šo klubiņu, bet tagad viņa jau ir izaugusi. Un tagad viņa darbojās arī kultūras un izglītības biedrībā citos projektos, bet uz meiteņu klubiņu tagad nāk Laura. Un nodarbības notiek reizi nedēļā, sestdienās, no 11.30 līdz 14.00. Meitenes atbilstoši vecuma grupām ir sadalīts trīs grupās klubiņā. Gan uz svētkiem notiek ģimenes svētki klubiņā, kad tiek aicināti visi citi ģimenes locekļi. Tad katrai meitenei ir savs, tā sauktais mentors, kāds no klubiņa pedagogiem, kas tieši darbojās un vairāk vēro katru no meitenēm, un tad ar šiem mentoriem vecāki tiekās, mentori vienojās, piemēram, ar mani, kad mums ir ērti satikties, un tad mēs apspriežam, kādi būtu jautājumi, kas būtu izrunājumi, varbūt vairāk, ar meitenēm, un kā mēs varētu palīdzēt pilnveidoties mūsu meitenēm attīstīties.
iesākums interesants, bet kāda ir klubiņa adrese, kur tas notiek? Rīgas centrā, Vilandas ielā 7 dzīvoklis 5. Vai ir kāds telefons, pa kuru var pieteikties? Jā, ir 67 32 5 0 8 0. Ir arī, mums ir Facebook lapa, facebook.com Centrs Rīva, un arī mājas lapa riva.lv. Skan raidījums Agape, un mūsu ciemiņi šajā reizē ir klubiņa, tā pareizāk saka, mīļāk, akvareles vadītāji Anna Skužīnska, Elita un Laura Zvēniecis, mamma un meita, un arī Dagnija Metāle, un tā klubiņš atrodas Rīgā, Vīlēns ielā 7, dzīvoklis 5, un tas notiek sestdienās dažādas nodarbības meitenēm. Un kā Anna jūs teicāt pirms tam, ka klubiņā ir kristīga gaisotne, un kas tā ir par gaisotni? Jā, no klubiņš, protams, ir atvērts uz visiem, arī nekristiešiem, bet tiem, kuri grib, nu, ir tā iespēja, ja. Katru reizi pie klubiņā nāk katoļu priesteris, un par to garīgo līmeni ir atbildīga Opus Dei, tas ir katoļu baznīcās prelatūra. Jā. Un meitenes, kā jūs jūtaties, kādas krāsas piedzīvojat un izjūtat, esot akvarelī? Nu, krāsas ir ļoti dažādas, tā kā dažādas ir aktivitātes, un, protams, atmiņās nāk, kā krāsas, nu, nāk dažādas. Un atmiņas ir ļoti labas, jo tu iepazīsti daudz jaunas draudzenes, un varbūt ar kādu tev ir vienādi tur vienādas domas, arī iepazīst ļoti daudz labus cilvēkus un personības, no kuriem tur arī smeltēs jaunas idejas, pamācības. Kāda ir dienas kārtība šajā reizē, kad jūs tiekaties? Vispirms mēs atnākam un sasaistāmies ar pašu Jēzu. Mums netāli kapela no Jēzus. Un tad mēs dodamies tādā mazā launudziņā, kur mēs parunājam ar vadītājiem, ko mēs šodien darīsim. Mēdz, tā kā mums ir sadalīti trīs līmeņos, ir vecākā grupa, kurā pašlaik esmēs, tad ir vidējā un jaunākā, un katrai grupai ir tas savs mentors. Un katra grupa nodarbojas ar savu aktivitāti. Piemēram, Mēdz būt tā, jaunākā grupa tagad ir virtuvē un gatavo kaut ko garšīgu, tur, piemēram, cepumus, maizītes, kaut ko tādu, ko viņas varētu mājās pēc tam pagatavot vēlāk. Tad
vidējām varētu būt kādi rokdarbi, kas ļoti nodar tur kādai dāviniņai uztaisīt kādam tuviniekam vai draudzinei. Un vecākajām varētu būt kādi padomi, vai arī tajā pašā laikā kādi rokdarbi. Un tā tas mainās uz apli, un ir ļoti paši, tā kā, ļoti interesanti, un vienmēr, tu vienmēr var gaidīt kaut ko interesantu. Tur varbūt kādas sportiskākas aktivitātes, varbūt kulinārija, varbūt rokdarbi, un patiešām ļoti daudzpusīgi ir un ļoti interesanti katru dienu doties, katru sestdienu doties uz to pulciņu, un tu esi pārliecināts, ka tev patiks. Un Dagne, ja ko saka? Man akvarela klubiņš kā ļoti patīk, jo tur mēs, tā kā Laura teica, ir rokdarbi. Un tā kā, piemēram, pagājušajā reizē vidējās meitenes dejojām, tad jaunākās, tā kā pirmais tā kā līmenis cepa un vecākās, tā kā, kā mēs smējāmies, krāsoja sejas. Jūs jau vairākus gadus ejat, vai ne, uz hulpiņu? Jā, es eju otro gadu jau. Es eju jau sanāk... Gan drīz kopš dzimšanas, tāpēc, ka sanāca, ka sākumā gāja māsai līdzi vecākai, un tagad vecākā māsa redz izaugus, un tagad Laura pati. Tagad, jā, tagad, bet tā no klubiņa kā klubiņam, es eju jau 4 gadus, jā, 4. Ko esat iemācījušās? Es personīgi esmu iemācījusies kārtīgi gatavot, tā kā mums ir patiešām skolotājs, kas patiešām ir saistīts ar kulināriju, un kā tur pareizi griezt dārzeņus, arī iemācīju bišķī darboties pie plīts, protams, ir pieaugušā... klātbūtnē, vai ne? Jā, pieaugušā klātbūtnē. Tad kulinārijas esmu apguvusi, pierakstījusi receptes ļoti daudz, un tad ir rokdarbi. Rokdarbos man iemācīja dažas tādas vienkāršas lietas, ko tu pats var mājās uztaisīt, viņas ir skaistas, un ļoti piemērots tur mazām dāvaniņām, piemēram, Ziemassvētkos, kā arī ir bijušas vienkārši tādas praktiskas nodarbības, kur mums ir dot kādu padomi, piemēram, kā jau Dagnija minēja, mums mācīja, pastāstīja par kā likt pareizi make-upu, kas šajā gadsimtā ir ļoti noderīga, un arī pastāsta, ka mūsu vecumā arī 14 gados nevajag tik daudz likt to make-up, kā tur varbūt rādi internetā, un patiešām pastāsta, kā darīt, kā to dzīvē tas varētu noderēt. Es meitiņu klubiņā iemācījos kulināriju, un arī vēl daudzas lietas uzzināju no priestara, par Jēzu vairāk, un iemācījos taisīt rotas lietas un izšūšanā, tā kā, un arī tā kā taisīt pārsteigumu kastus, jo viņas ir ļoti interesantas, un arī kulinārijā ļoti daudzas jaunas receptes, un arī viss. Jā, meitenes saka, ir dažādi līmeņi, un ko tas nozīmē? Ir trīs līmenī, jā, ka viss jaunākam meitenēm ir 9 gadi, vidējais līmenis ir no 11 līdz 12 gadiem, un šogad mēs sākam ar jaunu 3. līmeni, tur ir starp citu Laura, ja, visvecākām meitenēm ir no 13 gadiem līdz 15 gadiem. Ja. Un, protams, ka joprojām ir iespēja, lai atnāktu jaunas meitenes, mēs esam atverti. Ja. Cik ilgi jau ir akvarelis jūsu veidotais? Jau ir 11 gadu. Jā, pagājušajā gadā mēs svinējām mūsu
nu, dzimšanas dienā. Droši vien kādas tradīcijas arī tad ir, kas notiek varbūt vasarās vai... Vai kādas savādākas aktivitātes? Jā, jā, protams, protams. Kā, nu, tāds parastais klubiņš ir vienreiz katru nedēļu, bet mums ir arī laiku pa laikam ekskursijas, ir svētki, un vasarā mums ir arī nometne. Ja? Laura jau, jā, nu, viņa ir, jā, ir piedalīsies. Nometnes notiek Lietuvā vienu nedēļu, kas ir ļoti interesanti, un tur nav, tur ir meitenes gan no Lietuvas, gan no Latvijas. Un tas ir vēl interesantāk, ka tu iepazīsti arī cilvēku, kas nedzīvo tavā valstī, un ir interesanti, ir interesanti uzzināt, kāda ir viņa tradīcijas. Es esmu bijusi Lietuvā vienu reizi tikai, un es ļoti priecājos parunāt ar lietuviešu meitenēm par to, kāda ir viņa vārdi, kā Lietuvā, piemēram, sauc zīvi. Un tad ir tāda ļoti interesanti salīdzināt, ka lietuviešu valodā ir ļoti līdzīgi vārdi kā latviešu valodā. Tad arī ir interesantas nodarbības valodās, bija izvēle starp angļu un spāņu valodu. Un tā kā nu, nometnē jau pašā jārunā ar angļu valodā, jo nu, diez vai kāds zinās lietuviešu valodu vai kāds no Lietuvas zinās latviešu valodu, un tad pašā jārunā angļu valodā. Un arī ir interesants, kaut arī tās ir lietuviešu valodā, bet ir interesants mīsas, mums bija katru dienu mīsas bija. Kaut arī tās bija lietuviešu valodā, bija ļoti interesanti sekot līdzi un vienkārši lūgties. Kādēļ ir vajadzīgas šādas nometnes? Kādēļ tāda braukšana uz Lietuvu? Tā ir interesanta komunikācija meitenēm, kā jau Laura minēja, iepazīšanās, un arī šīs nometnes organizē Opus Dei prelatūra dažādās valstīs. Laura minēja Latviju un Lietuvu, bet, ja es pareizi atceros, arī no Polijas bija ciemiņi. Tā viena? Šogad nē. Kad mums ir valodu nometne, ir arī dažas skolotājās no Somijas. Ja, no Somijas. Jā, bet meitenēs ir no Latvijas un no Lietuvas, jā. Thank you.
Šajā agapē ar mums kopā ir meiteņu klubiņa Akvarelis, vadītāja Anna Skužinska, Elita un Laura Zvēnītis un Dagnija Metāla. Un tā arī jūs tiekat aicināti, vecāki varbūt, kuri klausās, un meitenes, kuras dzīvo Rīgā un kuras gribētu nākt un piedalīties Akvarelī, tātad no 9 līdz 15 gadiem, ik sestdienu. Rīgā, Vīlandes ielā 7, dzīvoklis 5, un varat arī zvanīt pa telefonu 67325080, tātad telefons 67325080, vai arī skatīties mājaslapā www.rīva.lv. Un tā, Rīva ir jau vairāk nekā 10 gadus Latvijā, un tātad sākums, kā Anna, jūs atbraucāt uz Latviju, un kādēļ? Nu, es atbraucu nesen, tikai pirms vienu gadu. Jā, rīt būs, jā, mums, jā, būs, nu, viens gads jau. Jā, un uzreiz es sāku palīdzēt klubiņa. Šogad es esmu, jā, sāku būt vadītāju, bet, nu, sākumā es tikai palīdzēju. Un es arī strādāju līdzīgā klubiņa polija, jā, tāpēc man ir jau, nu, kaut kādā pieredze, un man bija tā iespēja, lai, nu, pirmā gada, lai iepazīsties ar meitenēm, un tagad, nu, es jau zinu, nu, vairāk, kādas meitenes mums ir, man ir pieredze, mums ir arī, nu, tas līdzīgas klubiņas ir, lūtī, nu, dažādas valstis, ja visā pasaulē, tāpēc mēs, nu, nesākam strādāt no nulles, tikai, nu, mēs varam, nu, apmainīt pieredzes, ja, un mēs sadarbojamies, ja. Jā, no kurienes jūs esat atbraukus, no kādas valsts? No Polijas, no Polijas, jā, esmu poliete. Jā, bet klubiņa vadītājs ir sievietes meitenes no Meksikas, no Spānijas, no Brazīlijas. Ir dažādi klubiņi, citi arī. Nē, šis ir viens klubiņš, bet šajā klubiņā darbojās kā mentors, kā vadītājs, Opus Dei prelatūras pārstāvis no dažādām valstīm. Lielākoties spāniski, un redz tagad arī nedaudz poliski runājošām valstīm. Jā. Un kā jūs esat Rīgā, esot uzzinājuši par šo klubiņu, un kā ir nākts uz šajieni? Nu, pēc mammas stāstītā es jau esmu ļoti maziņa iepazinusies ar meitiņu klubiņu, bet kā tikai tāds ciemiņš, jo sākotnēji gāja mana māsa, kura tagad vairs neiet, bet viņa ir piedalījusies šādās aktivitātēs. Es sāku iet tāpēc, ka man mamma gribēja sagatavot svētajai komunijai. Un tur tieši meitiņu klubiņā es sāku vairāk uzzināt par Dievu, jo, protams, ģimenē mēs jau sākām runāt par to, bet meitiņu klubiņā es uzzināju vēl vairāk par to. Jā, un... Jā, paldies. Paldies, Laura. Un te lūk, mums ir kāds klausītājs, kurš jautā, vai ir kāds piedāvājums meitenēm, kurām ir vairāk nekā 16 gadi? Ir. ir. Šogad katru ceturu dienu mums ir aktivitātes skolniece, ja, kurām ir, nu, vairāk kā 16 gadi. Un sešos mums ir meditācija, kuru vada priesteris, tāds pats, kurš arī nu, palīdz meiteņu klubiņa. Un pēc meditācijas, tas nozīmē pus septiņos, ir katru reizi
ir nu, kaut kādas aktivitātes vai tikšanā ar interesantu cilvēku vai starptautiskās vakariņas. Vai nu, meitenēm arī ir tā iespēja, viņas var stāstīt par, nu, par savu interesi, par savu hobiju. Jā, bet katru reizi kaut, ka, jā, kaut kas ir. Un studentiem mums ir, piedod, studentiem ir ceturtdien, un skolniecem ir tā pašā laikā tikai piekdien, katru otru un ceturto piekdienu. Tātad skolniecem piekdienās, katru otru un ceturto piekdienu, jā. Bet studentiem ir ceturtdienās. 18, bet 18. vakarā ir sākums šīm tikšanās reizēm. Jā, un Dagnija, kā atnāca uz šo klubiņu? Es uzzināju par šo klubiņu no viena topošā priestara, un tad es nu, uzreiz nesaklausīju, un pēc vairākiem gadiem es sadzirdēju savā baznīcā, un tad es arī aizgāju. Un ko mamma saka bērnu? Darbošanās, ko ir devusi? Tas ir ļoti jauki, ka meitenes tiekās, un redz, lielā meita jau ir izaugusi un citas nodarbības apmeklē, bet šī meiteņa klubiņš noteikti ir atbalsts meiteņa vecākiem sarunās arī tikumiskajā audzināšanā, es tā teiktu, ka dažādi aktuāli jautājumi, kas ir meitenēm, pusaudzēm, un kad viņas dzird, ka ne tikai ģimenē runā par kādām vērtībām, bet ka arī klubiņā, klubiņa vadītājs, pārstāvis, meitenes runā par, par tikumisko audzināšanu. Kāpēc nav labi staigāt ar kailu nabu? Un citām lietām un citām dažādām lietām. Un arī tās, arī kopīgas lūkšanas, kopīgas mises arī ar savām vienaudzēm. Arī tas ir ļoti nozīmīgi. Un tātad skanošais ielūgums no jums, Anna, šobrīd. Labi, es gribētu uzaicināt visas meitenes un visus vecākus pie mūsu klubiņā, akvarelis, meiteņu klubiņš akvarelis, kurš atrodas Vilandes ielā 7, dzīvoklis 5, var zvanīt pie mums, tālruņa numurs ir 6732508. Jā, sirsnīgs paldies, ka bijāt kopā ar mums, tātad Anna Skužīnska, Elita un Laura Zvenītis un Dagnija Metāla, klubiņa akvarelis, pārstāvis un Agape saka visiem ar Dievu. Cīņā un sirsnībā.